Sveiki, labdien, godājamie semināra klausītāji, apmeklētāji. Jūs esat nokļuvuši Dimedium rīkotajā seminārā par minerālbarībām. Minerālbarības ir ļoti svarīga dzīvnieku slaucamo govju, arī audzējamo teļu barības sastāvdaļa. Reizēm šī sastāvdaļa ir tā kā nenovērtēta, ka saimnieki izvēlās, ko vēlās. Citreiz atkal šī sastāvdaļa tiek pārvērtēta, kā parasti patiesība ir kaut kur pa vidu. Mani sauc Vita Zalcmane, es esmu veterinārā ārste, kas strādā Dimediumā jau vairākus gadus, bet galvenais lektors šodien mums būs Marius Bogdans. Viņš ir atgremotā ēdināšanas speciālists no kompānijas Trouw Nutrition, kas ir bāzēta Nīderlandē, bet pats viņš ir no Rumānijas. Trouw Nutrition jums arī un Marius noteikti ir labi zināms no semināriem, kas ir notikuši mums gan šeit tiešsaistē, gan bija arī seminārs Vecaucē par teļu ēdināšanu. Un no Trouw Nutrition mums piedāvājumā ir teļu piena aizvietotāji un saucamie Baltika premiks minerālbarības. Marius, manuprāt, ir ļoti labs lektors un lielisks stāstnieks, un viņš zina patiesi daudz un spēja izstāstīt interesanti šo lietu. Tāpēc es domāju, ka mūs sagaida lieliskas pāris stundas, ko mēs visi vairāk kā 100 cilvēku pavadīsim šodien kopā. Tad, kad šis stāstījums būs galā, apmēram 10-15 minūšu laikā pēc tā Dana aizsūtīs jums, mana kolēģi Dana, aizsūtīs jums e-pastā linku, bet aptauju, un uz šo te aptauju jums būs jāatbild. Tie cilvēki, kuriem vajag punktus LDC pāraudzības certifikāta pagarināšanai, lūdzu ierakstiet prasīto informāciju, bet lūdzu atcerieties to, ka ja jūs esat reģistrējušies gan piena, gan gaļas pāraudzībā, punktus jūs saņemsiet tikai vienā no šīm te izvēlēm, tāpēc varbūt arī to savu izvēli norādiet. Tātad, kā parasti, jautājumus uzdodat saucamajā čata lodziņā. Jums pieejami arī ir aptaujas, ja viena no aptaujām par to, kas jūs tāds esat, iet jau vaļā, un jūs varat atzīmēties, kas jūs tādi esat. Šādi te aptauju lodziņi būs ik pa brītiņam, vai nu sekojiet līdzi vai nesekojiet līdzi. Šeit nav pareizo un nepareizo atbilžu, šeit ir tikai mēs gribam zināt apmēram jūsu viedokli. Tātad šodien mēs runāsim par minerālvielām un mikroelementiem, un tāpēc es iepriekš jau gribu pasakīt, ka varētu būt kaut kāda, varbūt tā kā nesaprašanās ar terminiem, jo tas, ko mēs ikdienā saucam par mikroelementiem, ja pavisam par mikriņiem, to mēs kopā saucam par minerālbarību. Bet savukārt minerālvielas ir tās lielākās lietas un mikroelementi atkal ir mazākie. Par to visu Marius arī stāstīs un viss būs, bet vienkārši, lai mēs saprotam, par ko mēs runājam. Tātad vēlreiz aicinu atbildēt uz šiem te aptaujas jautājumiem. Tātad mums ir lielā gandrīz puse veterinārārstu, un viena daļa ir arī konsultanti un kādi citi cilvēki. Tātad, yes, Marius, floor is yours. We can see that almost half there are veterinarians, so we can start to talk. Hey, good morning to everyone. It is a very nice pleasure to be with you. I could say again, because this, I think, is my third webinar with Latvian people. One was live, I think, 2 years ago, and I was enjoying a lot about the audience, about your country. And now I think this is the second online webinar. Of course, I'm looking forward to meeting you again. And but now, we should perform
this webinar in this condition. Tātad Marius visus sveicina un saka, ka priecājās jūs atkal satikt, tā varētu sacīt, jā. Viņš arī pieminēja to, ka vienreiz viņš ir ticies ar mūsu valsti klātienē, tas bija vecauces seminārs, un pēc tam mums ir bijuši, manuprāt, ir bijuši 2 online semināri, un šis ir 3. Okay, let's start to talk today about some mineral and trace element figures in dairy cow feeding. Nu, un tad sāksim to sarunu šīs dienas par minerālu vielām, par mikroelementiem, tām smalkajām lietiņām, par to, cik tas ir svarīgi slaucamo govju ēdināšanai. So the minerals that are being using in dairy cow feeding are classified in 3 main categories: essential microminerals, essential microminerals, and essential minor minerals. Tātad minerālvielas klasificējas 3 grupās. Tās pirmkārt ir neaizvietojamās, jeb svarīgās makrominerālvielas, mikrominerālvielas un pavisam supermikroelementi. Minor minerals, yeah. When you are talking about macro minerals, that are minerals that are being using more than 100 milligrams per kilogram feed or more than 0.04% in animal body weight. So we are talking here about the main minerals like calcium, phosphorus, sodium, chlorine, potassium, sulfur, and magnesium. Un par svarīgajām makrominerālu vielām mēs runāsim par fosforu, nātriju, chloru un tā tālāk, kas šeit ir uzskaitīts. Šīs ir vielas, kuras izsaka miligramos kilogramā barības. Jeb tas ir apmēram vairāk nekā 0,04%. Oh, I think we missed Vita. Yes, I am back. Great. Okay. So I should continue with the microminerals? Yeah. Okay, so the microminerals are the ones that they are being using in cattle feeding less than 100 milligrams per kilogram of feed, or the participation or the level in body of the animal is less than 0.04%. And here we are talking about iron, copper, zinc, manganese, cobalt, iron, selenium, chromium, and molybdenum. Labdien! Šeit arī Dana pieslēdzās. Izskatās, ka Vitā ir kaut kādas tehniskas problēmas. Mēģināsim viņu kaut kā dabūt atpakaļ. Nedaudz būs jāuzgaida. We have to wait a little because it looks like Vita is having some technical problems. Everybody is working online now, so I assume that it's very crowded internet connection. Jā, visi šobrīd ir online, jā, un tādēļ šķiet, ka... Yeah, maybe she should turn off the camera. Yes, exactly, yeah. But let's wait for her to come back. Sure.
Okay. Arī Vita ir atpakaļ. Cerēsim, ka šoreiz būs labāk. Jā, nu ir kārtībā, laikam. Vita varbūt neslēdz iekšā kameru, tad arī es varētu būt labāk. Jā. Nu, mēģinam, cerams. Nu, mēģinam, jā, bet mēs tikām līdz tai vietai, ka mēs runājam par svarīgajām mikrominerālvielām, jeb mikroelementiem, kas ir vārš, cinks, mangāns, kobalts. Tās ir vielas, kas ir mazākā 100 mg uz kilogramu barības, jeb mazākā 0,04% ķermeņa svara. Okay, and last we are talking about the essential minor minerals. Minor minerals are usually the trace elements that we are not very focused in when we optimize the diets. Even so, they are having their roles in rumen or in animal physiology. We are talking here about aluminium, fluorine, lithium, nickel, silica. So usually these minor minerals are used at levels of micrograms per kilogram. But as I said, usually we are not taking too much in consideration when we optimize the diets. Un tad pavisam niecīgās lietiņas, kuras parasti izsakām mikrogramos uz kilogramu, tas ir alumīnijas, fluors, litijs, niķelis, silīcijs un tā tālāk. Uz šīm lietām parasti tā kā nefokusējamies ļoti, bet tāpat laikā zinām, ka šīs ir ļoti svarīgas lietas arī, lai norisinātos visi fizioloģiskās lietas dzīvnieku organismā. Therefore, let's talk a little about the mineral roles, and we start with the macrominerals. So macromineral main roles are they are structural components of the body, like muscle, organs, blood. They are also body fluids component. They are regulating osmotic pressure and acid-base balance. They are contribute in muscle function and in nervous transmission. Un tātad tagad parunāsim sīkāk un smalkāk par minerālu vielu nozīmes. Makrominerālu vielas ir lielas un tiešām saskatāmas struktūrālas ķermeņa sastāvdaļas, kā muskuļos, orgānos, asinīs, visos citos ķermeņa šķidrumos. Šīs te ir vielas, kas regulē ķermeņa osmotisko spiedienu un skābju sārmu līdzsvaru, darbojas pie muskuļu darbības un nervu impulsu pārvades. Microminerals or trace elements are mainly components of the hormones, components of enzymes, components of vitamins or amino acids, and they are very, very deep involved in immune response. Un mikroelementi savukārt ir svarīgi priekš hormonu un enzīmu sastāvdaļas, vitamīnos un aminoskābēs tie ir sastopami, un ļoti svarīga loma tiem ir tieši imūnajās atbildes reakcijās. Regarding absorption of the minerals, you can see in this picture that there is not such an one single absorption place of the minerals, whereas the minerals are absorbing different places. Of course, we have some main absorption place, like in intestine for calcium, phosphorus, magnesium, potassium. There are some absorption in rumen for macrominerals, and of course in abomasum there is not absorption whatsoever for the minerals. Un šeit jūs bildē varat redzēt, kā izskatās, respektīvi, kur ir tās vietas, kur minerālu vielas govju uzsūcās. Un te jūs varat redzēt, ka tās vietas ir ļoti dažādas. Makrominerāliem galvenā uzsūkšanās vieta ir tievajās zarnās, arī spureklī. Liela daļa uzsūcās arī glumeniekā, dažādās ķermeņa vietās. Okay,
let's start to talk a little bit about each mineral, and start with the main mineral that we are using in cattle feeding, which is calcium. Nu, tagad sāksim apskatīt minerālvielas pa vienai, un sāksim ar to, ko mēs uzskatām par būtiskāko, tas ir kalcijs. Well, the main roles of calcium are in muscle contraction, in enzyme activation, hormone secretion, bone formation, cell wall permeability, as well as cell wall structure. These, of course, are not the whole roles of the calcium, but of course they are the main ones. Un šeit ir uzskaitītas pašas būtiskākās kalcija nozīmes dzīvnieku organismā. Tās noteikti nav visas, bet šīs būtu svarīgākās. Muskuļu kontrakcijas, enzīmu aktivēšana, hormonu sekrēcija, kaulu veidošanās, arī šūnu sienu caurlaidība un šūnu sienas pati tā kā struktūra. Besides the mineral sources as such, like calcium carbonate, the main sources from raw materials of calcium are alfalfa, brands from wheat, barley, rice. Forages are also some important sources of calcium, sugar beet pulp. And I have to emphasize here that sugar beet pulp contains oxalic acid with bonds calcium in calcium oxalate. Therefore, sugar beet pulp is a very good raw material for dry cows because this link the calcium. Un tātad barības līdzekļi, kuros mēs varam kalciju sastapt, bez parastā kalcija karbonāta, kas ir visbiežākais avots lucerna, dažādu graudu klijas, rupjā barība, skābarība un siens ir būtiskā kalcija nodrošināšanā. Cukurbiešu mīkstums, jeb cukurbiešu graizījumi ir arī ļoti laba lieta. Un svarīgi ir tas, ka cukurbietes satur skābeņskābi, kuras sasaista kalciju. Tas izveidojas nešķīstošs kalcija oksalāts. Tāpēc cukurbiešu graizījumi, cukurbiešu mīkstums ir ļoti labs cietstāvošām govīm, jo tas tieši sasaista kalciju un neļauj viņam uzsūkties. Calcium requirements in dairy cattle are 6 to 8 grams per kilogram of dry matter in lactating cows. In dry cows, of course, the requirements are less, but please be aware that even the dry cows needs some calcium, like 3 grams per kilogram of dry matter. In beef, we need 1 to 5 grams per kilogram of dry matter. In heifers, 4 grams per kilogram of dry matter. And in calf, the requirements are 5 grams per kilogram dry matter. This is calculated in calf meat replacers. Un šeit ir uzrakstītas arī visas govju vajadzības gramos uz kilogramu barības sausnes. Slaucamajām govīm, protams, šī vajadzība ir vislielākā, bet vajag atcerēties, ka arī cietstāvošām govīm kaut kāds kalcija daudzums tomēr ir nepieciešams. Gaļas lopiem atkarībā no kondīcijas ir arī zināma daudzums. Mazajiem teļiem 5 grami uz barības sausnes, kas ir aprēķināts piena aizvietotājā. When we are talking about the pathology of calcium, we have to have in mind that deficiency of calcium leads to subclinical hypocalcemia, to clinical hypocalcemia, retained placenta, hooves and legs problems. In general, everything what is linked with smooth muscle contractibility. Kalcija trūkuma izraisītās patoloģijas ir placentas aiztura, piena trieka, kāju un nagu problēmas, respektīvi itin viss, kas ir saistīts ar gludās muskulatūras nepietiekamām kontrakcijām.
As a symptom in calcium deficiency, we can see milk fever, retained placenta, the locomotion score is higher, but also when we have excess of calcium, we can see soft liquid manure, so low manure score. Of course, the incidence is quite variable because around 80% of the cows are having subclinical or small postpartum hypocalcemia. We cannot see it, but it is in the herd. Jā, un tad, ja kalcija ir pārāk daudz, tad reizēm govīm ir mīksti mēsli, bet to nevar uzskatīt par absolūto iemeslu, kāpēc ir tā. Bet par subklīnisku hipokalcēmiju to gan mēs varam redzēt gandrīz vai katrai govī pēc dzemdībām smagākā vai vieglākā formā. When you have feeding deficiency, especially in dry cow feeding, around 20% out of the cows are facing clinical hypocalcemia. Of course, this force us to check the diets, to check the calcium level, to check the dietary cation annual balance, and also when this occur in a very high incidence, we have to check the blood calcium, which should be in lactating cows between 2.3 2.8 millimole per liters. Kliniska hipokalcēmija, ja piena trieka būs droši vien daudz retāk sastopama, un tad ir jāpārbauda kalcija līmenis barībās, jāpārbauda urīna pH, jāpārskaita kationu anionu līdzsvars barības devā. Ja tas notiek bieži un daudzām govīm un smaga piena trieku, tad ir vērts pārbaudīt kalcija līmeni asinīs, un šeit ir rakstīti 2,3–2,8 millimolu litrā ir jābūt normālam kalcija līmenim slaucamai govī. Okay, regarding phosphorus, the main roles of phosphorus is that this is a cofactor for enzymes that activate B-complex vitamins. You know that in ruminants, most of B-complex vitamins are produced in rumen, but there are some enzymes that should activate these vitamins, and phosphorus is a coenzyme that make the enzymes running, contributes to bone mineralization. It's an essential component of DNA and RNA. Is required for rumen box, for cellulose digestion and protein synthesis. You know that ruminants are the ones that can digest phytase because of the rumen bugs. Contribute to maintenance of osmotic and acid balance and phospholipid formation. Tātad runājam tālāk par fosforu. Fosfors ir otrs svarīgākais elements, ko vienmēr arī saimnieki skatās un mēģina sabalansēt, un taisnība ir. Jo fosfors ir tā saucamais kofaktors enzīmiem, kas aktivizē B grupas vitamīnus. Jūs zināt, ka govis pureklī spēj sintezēt pašas B grupas vitamīnus savām vajadzībām, vairāk vai mazāk pietiekamā daudzumā, bet fosfors ir vajadzīgs, lai šos te enzīmus, kas šo vitamīnu sintēzi nodrošina, tā kā ierosinātu. Kaulu mineralizācijai vajadzīgs ir fosfors, nukleīnu skābju sastāvā tas ir, spurekļa mikroorganismiem viņš ir nepieciešams, lai varētu sagramot celulozi un visiem pārējiem dzīves gadījumiem. The main sources of phosphorus are bran, grains, cottonseed meal, and as I said before, whereas the monogastric cannot digest phytase only if we are using phytase as an enzyme, in ruminants, phytate phosphorus can be utilized in 80% of cases.
Un tātad dabā sastopamie avoti ir klijas, graudi, klopvilnas sēklu raušos ir daudz fosfora. Un kā jau Marius minēja, fosfors ir saistīts ar fitīnskābi un atrodas fitātu formā, ko vienkameru kuņģa īpašnieki nespēja sašķelt un līdz ar to arī nespēja šo fosforu izmantot, bet atgremotāji šo fosfora fitātu spēj sagremot par 80%. Okay, the requirements for phosphorus are 3.5 to 4.5 grams per kilogram of dry matter in lactating cows, 3 to 3.5 grams per kilogram of dry matter in dry cows, 0.5 to 2.5 in beef, 2.5 to 3 in heifers, and 2.8 in calves, also in calf meat replacer. Nu jā, un šeit apakšā ir uzrakstīta arī vajadzība, grami par kilogramā sausnes, slaucamām govīm, cietstāvošām un tā tālāk. Šos ciparus jūs paši redzat. Okay, the pathology of phosphorus is a little bit complicated to detect the excess of phosphorus. We can only check the urine pH, whereas in case of deficiency, the rumen function is affected. Milk also is affected because of dry matter intake decreasing. So in this case, we might have an overall idea about the phosphorus deficiency if we are checking the refusal, if we are checking the manure. We can wash manure and see if we have more fibers in the manure than usually. But also we also can check the phosphorus blood level, which should be between 1.1 to 2.4 millimoles per liter. Un tagad par fosfora trūkumu un pārpalikumu. Pārpalikumu ir diezgan grūti noteikt, varbūt, ka nosakot urīna līmeni, tas ir fosfora līmeni urīnā, to var noteikt. Bet, ja fosfora trūks, tad govī varētu būt traucēta spurekļa darbība, un līdz ar to, ja viņai nestrādā spureklis, kā nākas arī izslaukums ir mazāks. Bet tā tieši pateikt, ka vaina ir fosforā, ir diezgan grūti. Ir jāpārbauda, cik daudz barības paliek uz barības galda, pārbaudām izskalojam mēslus, pārrēķinām barības devu, skatāmies, kā tas viss izskatās, un tad rodās tāds, vispārējais priekšstats par to, vai varētu būt arī tas par iemeslu. Okay, magnesium is a very important mineral, especially because this is involved in calcium metabolism, regulating parathyroid hormone, and activating vitamin D, but also is involved in bone integrity, neuromuscular activity, cellular respiration. Nākošais minerāls, par ko runājam, ir magnīs. Magnīs ir ļoti svarīgs priekš kaulu stiprības, jo magnīs ir tas, kurš aktivē vitamīnu D, lai viņš būtu izmantojams, un lai šis D vitamīns iesaistītos arī kalcija metabolismā. Magnīs regulē parathormonu, jeb hormonu aktivitāti. Bez tam viņš arī ir iesaistīts šūnu elpošanā un muskuļu aktivitātē. The best sources of magnesium are brains, wheat meal, forages, soybean meal, sunflower meal. Please have in mind that magnesium availability increase with the maturity and preservation of forages. Un šeit ir uzskaitīti visi avoti, klijas, milti, rupjā barība, soja un saulespuķis, bet atceraties to, ka magnija pieejamība palielinās, nobriestot un konservējot rupjo barību. Respektīvi, ja augi ir vairāk nobrieduši, tajos būs vairāk magnija, un pēc konservēšanas šis magnijs būs labāk pieejams. Magnesium requirements are between 1 to 3 grams per kilogram of dry matter in lactating cows, 2 to 2.5 in dry cows, 1 to 2 in beef, 1 to 1.1 in heifers,
and one in calves. Un vajadzību šeit jūs arī gramos kilogramā sausnes varat izlasīt visām govju veidiem. If we have deficiency in magnesium, we might see retained placenta, left displaced abomasum, grace tetany, and these are all as a result or a side effect, a secondary effect of hypocalcemia, because as I said, magnesium is the one who is involved in parathormone activity and in activating vitamin D. Tātad trūkumi visbiežākie, kas ir novērojami magnija trūkuma dēļ, ir placentas aizture un sagriezies glumanieks. Un šeit ir jāatcerās, ka šie ir tā kā blakus efekti vai sekundārie efekti no kalcija trūkuma, jo, kā jau iepriekš mēs runājām, magnijs ir tas, kas ierosina vai palīdz kalcijam izmantoties organismā. The excess of magnesium, magnesium excess is quite well tolerated by the cows. It only occurs when we have more than 10 grams per milligram dry matter of magnesium, and the toxicity is not very specific. We can see diarrhea, liquid manure, stuff like that. But the main mechanism to check magnesium metabolism is to check the blood serum, where the magnesium should be between 0.8 to 1.3 millimole per liters. Un tālāk ir par pārpalikumu. Govs principā diezgan labi panes arī lielu daudzumu magnija, bet tas varētu izpausties kā caureja vai šķidri mēsli. Vienīgi, ja daudzums pārsniedz vairāk kā 10 gramus uz kilogramu barības sausnes, tad šis te varētu parādīties kā toksisks daudzums. Bet visdrošākā lieta, protams, ir pārbaudīt magnija līmeni asinīs. Okay, regarding chloride, yeah, well, this is a major anion of extracellular fluid. This is regulating the acid-base balance, is an enzyme activator. It regulates blood pH, maintains osmotic pressure and body fluid balance, and regulates water balance. Nākošais minerāls, par ko runājam, ir chlors. Chlors ir vissvarīgākais anions ārpus šūnas šķidrumā. Chlors ir tas, kas regulē skābju un sārmu līdzsvaru, aktivē enzīmus, regulē arī asiņu skābju sārmu līmeni, uztur osmotiskos spiedienu un ķermeņa šķidrumu līdzsvaru. Good sources of chloride are alfalfa, grass, barley and oat straw, or molasses. Biežāk pieejamie avoti tā ir lucerna, zāle, miežu un kviešu salmi, kā arī melase. Requirement of chloride are 2.5 to 4 grams per kilogram dry matter in lactating cows, between 2 to 2.1 in dry, 1 to 2 in beef, 1 to 1.2 in heifer, and 2 grams per kilogram dry matter in calves. Un vajadzību šeit arī gramos uz kilogramu jūs varat apskatīt, un varat arī redzēt to, ka cietstāvošām govīm chlors ir gandrīz tikpat nepieciešams kā slaucamām govīm, tā kā nevajag aizmirst arī par cietstāvošām govīm. If chlorine was the major anion of extracellular fluid, sodium is the major cation of extracellular fluid, and basically this is the roles are pretty much similar with the chlorine by regulating acid-base balance. It's involved in sodium-potassium pump, essential for cell transport of glucose, of amino acids, of phosphates, of calcium. Is necessary for muscle and hair contraction, involving body water regulation, and also it's constituent of saliva salts, which buffer acid from ruminal fermentation.
Tātad nākošais elements, par ko runājam, ir natrijs, un natrija galvenā nozīme, kā mēs teicām, chlors ir galvenais anions ārpus šūnas šķidrumā, tad natrijs ir galvenais kations ārpus šūnas šķidrumā. Natrijs un chlors ir ļoti bieži saistīti, un principā viņi darbojas līdzīgās vietās. Bet natrija būtiska ļoti loma ir būt siekalu sāļu sastāvā, kuri darbojas kā buferviela spureklī veidojošamies skābēm. We have to be aware that sodium does not occur free in nature, so the most common sodium sources are the salts, like sodium carbonate, the regular salt, sodium chloride, sodium nitrate, sodium sulfates. Because most of the plants contains low level of sodium. Vairums augu un visu citu produktu satur ļoti maz natrija, un līdz ar to dabā natrijs brīvi sastopams tā kā ļoti maz. Parastākās lietas, kur ir natrijs, ir parastais sāls, natrija karbonāts, soda, natrija nitrāts un natrija sulfāti. Yeah, and also we have to keep in mind that sodium does not create deposits in the organism, so there is need daily intake of sodium. Un jāatcerās ir tas, ka natrijs organismā neuzkrājas. Tas nozīmē, ka govī katru dienu ir jāsaņem jauna natrija deva. The requirements for sodium are 2 to 3.5 grams per kilogram diameter in lactating cows, 1 in dry cows, 0.6 to 0.8 in beef, 0.7 to 0.8 in heifer, and 2 in calves. Un šeit atkal ir vajadzības sarakstītas visiem gan slaucamām, gan cietstāvošām gaļaslopiem, teļiem, lielākiem un mazākiem. Yeah, well, because we are connecting, or we are looking as sodium and chloride connected, we are talking in case of deficiency and excess on the natural sources of both minerals, which is salt, and if we are facing deficiency, we see pica syndrome. Of course, it's quite rare in ruminants. This occurs mostly in poultry, but the milk yield is decreasing because also the water intake decrease. We might have bad dietary cation annual balance in dry cows, and when the excess occur, of course, the osmolarity is broken down. Par trūkumiem un pārpalikumiem mēs apskatām abus divus minerālus, natriju un chloru kopā, jo viņi kopā arī dzīvniekam ir pieejami sāls sastāvā. Trūkums visbiežākie, kādi ir novērojami, var būt saucamais picas sindroms, kad ir ļoti maz siekalu, bet tas vairāk ir putniem, mazāk atgremotājiem. Bet govī, ja viņa nesaņem pietiekami daudz natrija un chlora, respektīvi vienkārši sāls, viņai ir samazināts izslaukums, jo viņa nedzer pietiekoši daudz ūdens. Varbūt arī nepareizs skābju kationu anionu līdzsvars organismā, un tādēļ varbūt placentas aiztur pēc dzemdībām. Bet, ja sāls ir sāēsts pa daudz, tad, protams, būs osmotiskais spiediens traucēts un tesmeņa un visa ķermeņa tūska varētu būt. Both deficiency and excess of the salt can be quite easily diagnosed by observation. You can see here hyposalivation, drop in milk production, retained placenta if these occur in dry cows. We can check urine pH, and in case of excess, we might see other edema, not only multiparous, but especially in heifers. As I said, we can analyze urine pH, but also we can check the blood, where the level of sodium is between 135 to 145 millimole per liter, and chloride should be between 90 to
110 millimole per liter. Šos te minerālu vielu trūkumu vai pārpalikumu visbiežāk mēs varam diagnosticēt novērojuma ceļā, redzot to, kas notiek kūtī. Protams, var arī taisīt urīna pH mērījumus, kas ir viegli un vienkārša lieta, bet visprecīzākais, protams, mērījums būs, ja veiksim asins analīzes, un šeit ir uzrakstīti asins normas, kādiem būtu jābūt natrija un chlora līmenim asinīs. Potassium is one of the major cation of extracellular fluid, which is involved in maintaining anion-cation balance, very important for dry cows, involved in nerve impulse conduction, in muscle contraction, embryonic development, fluid transport, cellular osmolarity. Nākošais elements, par ko runājam, ir kālijs. Kālijs ir būtiskākais kations, arī viens no ļoti svarīgajiem. Ļoti svarīgs ir šajā te kationu anionu līdzsvaru uzturēšanā, un te ir rakstīts arī nervi, muskuļi, embriju attīstībā, šķidruma transports organismā. Vienmēr sakot, svarīgs elements. The main sources for potassium are forages, but this is affected by plant maturity, species fertilization, mature forages, and hay exposed to the rain and sun are lower in potassium, and we should have keep in mind this when we optimize especially dry or transition cow diets. Highest level in plant leaves comparing to the seeds. Galvenais kālija avots būs rupjā barība, bet kālija saturs augos ir ļoti atkarīgs no augu brieduma, no kas tas ir par augiem un mēslojuma. Jāatcerās ir tas, ka nobrieduši augi un sienas, kas ir salījis vai saulītē pastāvējis, satur kāliju mazāk, un tas ir jāatcerās tajā brīdī, kad skaitām barības devas cietstāvošām vai tranzīta grupas govīm. Bet katrā ziņā kālija vairāk ir augu lapās nekā sēklās. The requirements for potassium are 9 to 12 grams per kilogram diameter in lactating cows, maximum 5 in dry cows, 5 to 7 in beef, 5 in heifers, and 6.5 in calves. Un šeit ir atkal uzrakstītas visas vajadzības gramos uz kilogramu sausnas. Cietstāvošām govīm 5 grami ir maksimālais līmenis. When we face deficiency or excess of potassium, this is also quite easily to be diagnosed because, of course, especially when we have high potassium in dry cows, it means that we'll have high dietary cation anion balance, and after calving, this will produce hypocalcemia, milk fever, retained placenta, left displaced abomasum. As I said, all the diseases or the metabolic issues that are influenced by low smooth muscle contractibility. Šeit ir uzskaitīti trūkuma un pārpalikuma parastie simptomi, un šeit mēs atkal varam redzēt, ka šīs kālija pārpalikums vai trūkums ir tieši saistīts ar gludās muskulatūras darbību. Un arī nepareizs kationu anionu līdzsvars, placentas aiztura, izslaukuma kritums, tas viss ir saistīts ar kālija trūkumu. 3.5 to 4.5 millimole per liter is the best limits or are the regular limits of potassium in blood. Un apakšā ir rakstīts 3,5 līdz 4,5 millimole litrā ir optimālais kālija līmenis asinīs. Okay, the last micromineral we are talking about is sulfur. Component of sulfur containing amino acid. This is one of the main
role of sulfur in dairy cattle feeding. We have amino acid, essential amino acid that contains sulfur. We are talking about methionine, cysteine, homocysteine, and taurine. Well, taurine is not very important in cattle feeding, but this is a sulfur-containing amino acid. Involving carbohydrate metabolism as a component of vitamin B1 and insulin, involving energy metabolism as a component of coenzyme A, involving fat metabolism as a component of biotin. This is very important for producing de novo microbial protein in the rumen, and of course stimulate synthesis of vitamin B2 and B12 in rumen. So you can see sulfur is a very, very important micromineral. Un pēdējais mikrominerāls, kurš ir ļoti svarīgs, bet kas varbūt arī viens no nenovērtētajiem, ir sērs. Un sēra galvenā loma un nozīme ir būšana sēru saturošu aminoskābju sastāvā. Tas ir metionīns, cisteīns, homocysteīns. Šīs ir vielas, kuras ir ļoti svarīgas piena proteīnu sintēzē. Tālāk jūs varat izlasīt, ka viņš ir svarīgs ogļhidrātu, enerģijas, tauku, metabolismā, no jauna radītā mikrobiālā proteīna sintēzei un B grupas vitamīnu sintēzes pureklī. Well, luckily for us, there are a lot of raw materials that contains high levels of sulfur. The main ones are corn gluten meal, dry distillery corn grain, cottonseed meal, soybean meal, molasses, brewer's grain. So as you can see, there are a lot of regular raw materials that contains sulfur. Un mums ir paveicies, ka ļoti daudzi regulāri lietojami barības līdzekļi satur pietiekami daudz sulfura, gan drabiņas, gan melasa, sojas rauši, kukurūzu, glutēna milti, DGS. Visas šīs vielas nodrošina sēru pietiekamā apjomā. The requirements are 2 grams per kilogram of dry matter in lactating cows, 1.5 in beef, 2 in calf. Un šeit jūs redzat vajadzība ir apmēram 2 grami uz kilogramu sausnes visām dzīvnieku veidiem. The deficiency of sulfur creates a low rumen function because of low rumen bacteria. As I said, sulfur is very important for rumen bugs and very important for producing de novo protein because is a component of sulfur amino acid. So we'll also have low fiber digesta because low bacteria number, then low milk yield. And it's easily also to observe this kind of deficiency in sulfur because the dry matter intake decreases and the fiber is not well digested. So we can see this fiber in manure. Mm-hmm. Therefore, I emphasize again, it's very important when we are evaluating the cow, not only to see to look at body condition score or locomotion score or rumen fill score. It's also very important the manure score and washing manure, because after washing manure, we will see very well the digestion of fiber or grains or all the components of the diet. Mm-hmm. Un tagad par sēra trūkuma izraisītām patoloģijām. Visbiežākā tā būs vienkārši traucēta spurekļa darbība. Tas ir tāpēc, ka spureklī ir maz mikroorganismu. Šie mikroorganismi slikti strādā un slikti sagremo šķiedru, un līdz ar to govī nokrītās izslaukums. Šo te mēs varam ļoti viegli un ērti novērot, izskalojot mēslus. Tur būs redzami gan šķiedras, gan graudi mēslos. Un šeit ir lieku reizi vērts atgādināt par to, ka tad, kad mēs apskatām govi, ir jāapskatās gan viņas ķermeņa kondīcija, gan jānovērtē klibums, spurekļa pildījums un tā tālāk, bet ir vērts arī izskalot mēslus un redzēt, kas šajos te mēslos ir palicis pāri, un tas dod mums diezgan daudz informācijas par to, kas govī iekšā notiek.
The blood level of sulfur should be between 0.38 to 1.78 millimole per liter. Un apakšā ir rakstīts, cik daudz sēra ir jābūt normāli asinīs. As I said before, there are quite a lot of raw materials used in cattle feeding that contains macrominerals. But of course, because now the new breeds are highly performant, the genetic is a little bit changed. So we need, in order to achieve higher results, higher production, we need to add some mineral sources or inorganic sources for our regular mineral. And for example, the main calcium sources are calcium carbonate, limestone monocalcium phosphate or decalcium phosphate. You can see here that there are different levels of calcium in these components, and also there are different bioavailability of calcium in these components, as well as for phosphorus. Šajā tabulā ir uzskaitīta kalcija un fosfora dažādi avoti. Šo laiku govis ir ģenētiski selekcionētas, ka viņām ir jādod ļoti daudz piena, un, lai šo pienu daudzumu viņas saražot, viņām ir nepieciešams daudz kalcija un arī fosfora. Un tāpēc mums nākas šos te minerālvielas dot govim klāt. Un šeit tabulā ir uzskaitīti dažādi kalcija un fosfora avoti, norādīts kalcija saturs un šīs te minerālvielas pieejamība. A special mark for calcium chloride. Calcium chloride is actually an anionic salt. And calcium chloride is usually used not because of calcium bioavailability, but in order to decrease the metabolic pH in dry cows in order to maintain parathyroid hormone active. Un kalcija chlorīds, kurā ir visvairāk, tā kā kalcija viens no pieejatamākajiem, tas netiek lietots tik daudz kā kalcija avots, bet gan drīzāk kā anionu un kationu līdzsvaru uzturētājs cietstāvošām govīm. Un, jā, tas ir tiek lietots kā cietstāvošu govju barības devā. Regarding other macrominerals, I just put as an example the most common sources. For magnesium is magnesium sulfate and magnesium oxide. For sodium is salt and sodium bicarbonate. For potassium, potassium carbonate and sulfate, and so on and so forth. Again, if we are talking about the magnesium, there are slightly different effects for these minerals. For example, magnesium sulfate is an anionic salt used usually in dry cow feeding, whereas magnesium oxide is a rumen buffer used in high production lactating cows. Un šeit ir arī uzskaitītas dažādas citu minerālu vielu avoti, un te jūs varat apskatīt visus nosaukumus un saturu un biopieejamību, bet paskatāmies uz magnija sulfātu un magniju oksīdu. Magnija sulfāts tiek lietots cietstāvošām govīm kā anionu avots, lai līdzsvarotu kationu anionu bilanci barības devā, bet magnija oksīds savukārt to lietot augstražīgām govīm kā bufervielu, kas mazina skābumu pureklī. Also, if we are talking about the sodium, the salt is the regular sodium source, whereas sodium bicarbonate, you know very well that we are adding into the diet in order to buffer the rumen pH. But the salt or the sodium bicarbonate that is coming from this source, it's only a very, very small part of rumen buffer, because the main sodium bicarbonate source remains, of course, saliva.
that is produced in high amounts in ruminants when they chew, and they can produce around more than 100 liters of saliva that contains around 2.3, maybe up to 3 kilos of sodium bicarbonate as such. Par sāli un nātriju bikarbonātu tās jau tā kā zināmas lietas ir, un tos mēs lietojam barības devās katru dienu. Nātriju bikarbonātu liekam pie barības devas dažus 100 gramu, un tad cilvēki vēl satraucās, vai tas nebūs govī par daudz. Tā pašā laikā ir jāatcerās, ka galvenais nātrija bikarbonāta ražotājs ir govs pati, kura saražo vairāk kā 100 litrus siekalu katru dienu, un šajos 100 litros iznāk apmēram 3 kilogrami nātrija bikarbonāta tīrā veidā. Tā kā tie 100 grami, maz ko iespaido īstenībā. Bet Andris vaicā, ko Marius saka par magnija chlorīdu. Marius, there is question about magnesium chloride. What's your opinion? Yeah, well, magnesium chloride can be also an anionic source. So, this can be used in order to decrease dietary cation anion balance. Tas ir arī anionu sāls, kurš var lietot, lai līdzsvarotu anionu un kationu līdzsvaru barības devā. Yeah. I think I have a slide about the anionic salts in this presentation. I think I'll have later on, but we'll see, and we'll talk more about the anionic salts. Varbūt, ka vēlāk būs vēl bilde par anioniem un kationiem, bet es kaut kā neesmu cieši pārliecināta, bet skatīsimies. Okay. Very short conclusions, very short take-home messages. We have to say that the phosphorus is the main activity is in synthesis of nucleic acids, phospholipids, and coenzymes. Sulfurous is involved in synthesis of sulfur-containing amino acids and B vitamins. Sodium and potassium in regulating osmotic pressure and buffering rumen pH. And I also add cobalt, even though cobalt is a trace element, it's a microtrace element, but this is very heavily involved in vitamin B12 production in rumen. Un tagad šeit tā kā kopsavilkums tam, kas ir svarīgais un kas ir īpaši svarīgi priekš fermentācijas pureklī. Fosfors, sērs, nātrijs, kālijs un kobalts. Tātad katram ir sava nozīme, un kobalts, kas īstenībā nepiedar pie makrominerāliem, bet gan minerālu elementiem. Jā, tas ir ļoti svarīgs tieši B vitamīna sintēzei. Okay, let's talk about a little bit about microminerals or trace elements. These are very important for rumen physiology, for the metabolism, because delivering an optimized level of essential trace mineral to the blood stream as cost effectively as possible. So once, please. Jā. Tātad tagad pārējām uz minerāliem, jeb mikroelementiem, kāpēc mēs tos barojam govī. Tātad tas arī ir svarīgs vielu maiņas elements, un mūsu doma un nozīme ir piegādāt mikroelementus pietiekamā daudzumā tieši asinsritē par visefektīvāko cenu. So once delivered to the bloodstream, trace metals are not longer differentiated by their source, and the cow will determine where and how trace mineral supplies are utilized. The difference is, as you see later, you'll see later on, in which form these trace minerals are coming into the bloodstream. They are coming in inorganic, organic, or in hydroxylate links. Un tātad tajā brīdī, kad mikroelementi ir nokļuvuši asinsritē, tie vairs pēc izcelsmes neatšķiras. Un govs pati nosaka, kurus no
mikroelementiem viņi lietos tai vai citai vajadzībai. Bet tas, cik labi šie elementi nokļūst līdz asinsritei, to gan nosaka viņu izcelsme, vai tas ir neorganiskais, organiskais vai hidroksi minerāls. Yes, so we have to be aware that there is a difference between the core requirements and the basal level of trace elements that they are coming from diet, from the ingredients of the diet and from the water, and the difference we should add as an added source of trace minerals in order to reach or to fulfill the animal final requirements. Un ir ļoti svarīgi zināt, cik daudz barības devā ūdenī jau šo te mikroelementu ir. No tā atņem nost, cik daudz govī būtu vajadzīgs, un tādā veidā mēs dabūjam zināt, cik daudz ir jāpievieno ar kādu papildu barību. What we have to keep in mind is that trace mineral interact very easily with the rumen bugs, and there are a lot of antagonisms between different trace elements and between different trace elements and other nutrients, and mostly this occur in rumen. Un ir ļoti svarīgi atcerēties, ka spureklī notiek ļoti liela miedarbība ar spureklī jau esošajiem mikroelementiem, ar esošajiem antagonistiem, un var iespējami būt arī negatīvs mikrobiāls efekts uz tiem spureklī esošajiem mikroorganismiem. Okay, let's talk first about iron. The main role of the iron is that is a component of certain protein, and the most important one are myoglobin and hemoglobin, but also iron is a part of or is a component of some enzymes like oxidase, catalase, reductase, phosphatase, very important for ruminant feeding, for cattle feeding, as well as the iron is a component of some non-proteins like siderophores for metal storage and transport. Un tātad nozīmes šeit ir uzskaitītas proteīnu sastāvdaļas, myoglobīns, hemoglobīns, tas ir tā kā visbiežāk dzirdētais un zināmākais. Atgremotājiem ļoti svarīgi ir šie enzīmi, oksidāzes, katalāzes, reduktozes, un arī dzen tas, ka dzels piedalās kā neproteīnu sastāvdaļa, jeb metālu saglabāšanā un transportā. The main sources for iron are bruised grain, corn gluten meal, rapeseed meal, brains, molasses, sugar beet pulp. Avoti šeit uzskaitīti ir, un avoti visi ir ļoti tā kā parasti un zināmi, but if it's a lot of iron in water, it also goes in count. Yeah, of course, water can be considered as a source of trace minerals in all cases, but this depends from region to region. Un es pavaicāju, kā ir ar dzelzi ūdenī, un Marius atbildēja, jā, ka ūdenī esošie minerāli elementi arī būtu jāuzskaita un jāņem vērā, saprotot, cik daudz govī viņu vajag. Un, protams, bet ūdens atšķirās no reģiona uz reģionu, bet mums pa lielākai daļai visiem ir dzelžains ūdens. Even the iron in the bars that they are on the shelter of animals can be converted in metabolism. For example, the veal cows, you know the veal cows, the cows for white meat, they are not allowed to have shelters or cubicles from iron bars. It needs stainless steel, because if they are licking those bars, the meat is going darker in the color. So even this type, yes. So it's mandatory to have stainless steel on the cubicles. Even if they are licking a little bit the regular bars, the meat becomes darker.
Jā. Droši vien esat dzirdējuši par to bālo teļa gaļu, ko pie mums tā kā pārāk ir iecienījuši cilvēki, bet viņa ir laba un garšīga. Tur teļiem dod tikai piena aizvietotāju un rupjo barību baro ļoti maz, un tos teļus tur, mēs nezinām, maksimums pusgadu. Bet galvenais ir stāsts par to, ka šādus teļus tur nerūsējošā tērauda sprostos, jo ja tas teļš dabūs stāvēs dzels aizgaldā, tad viņš laizīs šos te stieņus un saņems dzelzi, kas būs pēc tam mioglobīna sastāvā, un gaļa vairs nebūs tik gaiša, bet kļūs tumšāka. Right. The requirements for iron, these are obviously are evaluated in milligrams per kilogram of dry matter, is 12 to 18 in dairy cows, 50 in beef, 31 to 43 in heifer, and between 30 to 50 in calves, also in calf meat replacer. Un šeit ir atkal uzrakstīta vajadzība. Vajadzība šoreiz ir izteikta miligramos uz kilogramu sausnas, un redz, ka piena govim tā vajadzība ir daudz mazāka salīdzinot ar augošiem dzīvniekiem. Okay, copper, because it's also a trace element, is a very important component of some enzymes. Again, oxidize, reductase, catalyze, involved in oxygen metabolism. This copper supports the iron absorption on the intestine level. Copper is also a key component of keratinization and pigmentation of hair, involving structure and function of central nervous system. Nu, lūk, šeit ir atkal nākošais makrominerāls, tagad būs par varu. Vārš ir arī ļoti svarīgs priekš enzīmiem, kas darbojas skābekļa metabolismā. Vārš atbalsta dzelzs absorpciju, tas ir ļoti svarīgs priekš matu keratinizācijas un pigmentācijas, un arī vārš ir iesaistīts nervu sistēmas darbībā. DDGS, cotton seed, sunflower meal, corn grain, molasses, sugar beet pulp, they are quite important sources of copper. Vāru mēs varam atrast šeit uzskaitītajos avotos, kukurūzas graudos, melasēs, saulespuķas, kokpilnas, DGS. Šie ir būtiski vāra avoti. I don't know if I mentioned before, but in my area, kukurūz, we are saying the same word for corn, kukurūz, only in my area. Marius saka, ka viņi Rumānijā tikai viņu apgabalā kukurūzu sauc par kukurūzu. But otherwise in Romanian, corn is porumb, so only in my area. Interesting. Yes, interesting. The requirement for copper is between 9 to 18 milligrams per kilogram of dry matter in dairy cow, up to 10 in beef and 10 in calf. Un vajadzība šeit arī ir norādīta miligramos uz kilogramu, piena govīm vairāk, gaļaslopiem un teļiem bišķiņ mazāk. Zinc, well, zinc is involved in vitamin A metabolism, supporting the vitamin A mobilization from the liver. Some microorganisms in the rumen requires zinc for growth. Therefore, when we optimize the diet for a dairy cow, we have to keep in mind that there is a requirement for cow and there is a requirement for rumen bucks in zinc. This is a key constituent of insulin and testosterone. It has a key role in immune system, involved in wound healing, and also in synthesis and metabolism of protein, carbohydrates, and nucleic acid. So we can see that even though zinc is considered a trace element or a microelement, this is heavily involved in all aspects of metabolism.
Nākošais mikroelements, par kuru runājam, ir cinks. Šeit ir uzskaitītas cinka nozīmes, daudzas un dažādas. A vitamīna metabolisms ļoti svarīgs. Daudziem spurekļa mikroorganismiem cinks ir nepieciešams, lai viņi augtu. Insulīns, testosterons, imūnsistēma, brūču dzīšana, nagu veselība, proteīnu, ogļhidrātu sintēze un metabolisms. Lai arī mēs sakām, ka cinks ir vajadzīgs ļoti, ļoti maz dzīvnieku organismā, tāpat laikā ir skaidrs, ka bez cinka nekādi iztikt nevar. Yeah, the sources are DDGS, wheat bran, soybean meal, wheat and corn germs, corn gluten, also sunflower meal. It's a good source of zinc. Un šeit ir uzskaitīti cinka avoti, kukurūzas un kviešu dīksti, kukurūzas glutens, klijas, sojas rauši un arī saulespuķu rauši ir labs cinka avots. The requirements are 45 to 75 milligrams per kilogram of dry matter in dairy cow, 30 in beef and 30 in calves. Un vajadzību arī šeit varat redzēt, piena govīm stipri vairāk nekā gaļas lopiem un mazajiem teļiem. Manganese is essential for functioning of brain and nervous system, maintains bone mineralization. This is involved in metabolism of protein, carbohydrates, and nucleic acid also, and enables body to use vitamin B1 and E. Un nākošais mikrominerāls ir mangāns, magne, ko arī citreiz cilvēki lieto nervu un smadzeņu sistēmas darbībai. Tas ir vajadzīgs arī kaula mineralizācijai, visu citu organismu vielu maiņai. Un mangāns ir tas, kas organismam ļauj izlietot vitamīnus B1 un E. Brewer's grain, DDGS, alfalfa and grass silage, wheat bran, they are very good sources of manganese. Un šeit uzskaitīti avoti, drabiņas, DGS, skābarība, kviešu klijas ir ļoti labi mangāna avoti. The requirements are 12 to 24 milligrams per kilogram of dry matter, 20 to, in dairy cow, 20 to 40 in beef, and 40 in calves. Un vajadzība arī šeit ir uzskaitīta, un te mēs atkal varam redzēt, ka augošam organismam šis te minerālviela ir vajadzīga vairāk nekā pieaugušām piena govīm. Cobalt, well, cobalt is a trace element, but this is very, very important trace element, especially because it is involved in vitamin D production at the rumen level. But also cobalt maintains nervous system integrity and is involved in some enzymes reactions. Tālāk mēs runājam par kobaltu, un kobalts ir, lai arī tas ir mikroelements, tas ir ļoti, ļoti svarīgs un nepieciešams. Un kobaltu agremotāju dzīvniekiem ir jāuzņem katru dienu, lai spurekļa mikroorganismi varētu sintezēt nepieciešamo vitamīnu B12. Kobalts uztur veselīgu nervu sistēmu un ir iesaistīts arī enzīmu reakcijās. As a matter of fact, the cobalt requirements is not for cattle metabolism per se, but it's for rumen synthesizing vitamin B12. In ruminants, the vitamin B12 start to be synthesized after 6 or 8 weeks of life. Therefore, before this age, in small calves, for example, we need to add in diets or in calf meat replacer vitamin B12. If we are adding only cobalt, it's useless because at this age the young animals cannot produce vitamin B12 as having a cobalt precursor.
Tātad šeit ir uzskaitīti avoti un arī vajadzība, bet svarīgais, kas ir jāatcerās par kobaltu, ir tas, ka kobalts nav nepieciešams dzīvnieku organismam pašam priekš sevis, bet viņš ir nepieciešams spureklī mītošajiem mikroorganismiem, lai viņi varētu sintezēt B12 vitamīnu. Bet tajā pat laikā jāatcerās ir tas, ka spureklis spēja sintezēt B12 vitamīnu tikai no 6-8 nedēļu vecuma. Un tāpēc maziem teļiem dot kobaltu un cerēt, ka viņi paši tiks galā ar vitamīnu sintēzi, ir vieglprātīgi. Tāpēc mazajiem teļiem ir nepieciešamas B grupas vitamīnu piedevas pie piena aizvietotāja vai kā citādi. Alfalfa silage, sugar beet pulp, molasses, soybean meal, full-fat soya, they are important sources of cobalt. Un avoti šeit ir lucerna, cukurbietes, melase, soja ar visiem taukiem. Yeah, the requirement are 0.11 milligrams per kilogram diameter in dairy cow, 0.1 in beef, and 0.1 in calf. And in this particular situation, cobalt is required for nervous system integrity, is not for as a precursor of vitamin B12. Jā. Un mazajiem teļiem kobalts ir arī nepieciešams, bet tas nebūs tā kā priekš tiem spurekļiem, mikroorganismiem, bet gan priekš tam, lai teļiņa nervu sistēma attīstītos kā nākas. Iodine, this is an essential component of thyroid hormone, which hormone has an active role in thermoregulation, growth, and development, in reproduction, in circulation. But also iodine is involved in enzyme production, in respiratory activity, in oxidation, and is influencing the metabolism of protein, lipids, not as much in ruminants, but very important in carbohydrate metabolism also. Jā. Nākošais minerāls, par ko runājam, ir jods, un jods ir vissvarīgākais tiroīdo hormonu, jeb vairogdziedzeru hormonu sastāvdaļa. Vairogdziedzers savukārt ar saviem hormoniem regulē termoregulāciju, augšanu, attīstību, auglību, asinsriti. Vienmēr sakot, vairogdziedzeris ir ārkārtīgi svarīgs, lai mēs vai dzīvnieks, jebkurš spētu normāli funkcionēt. Jods ir iesaistīts arī visādu enzīmu veidošanā un ļoti svarīgs caur īstenībā caur tiroīdo hormonu, proteīnu, tauku, minerālvielu un ūdensvielu maiņā. Iodine can be found in sugar beet pulp, in corn gluten, in DDGS, rapeseed meal, molasses, etc. Jodu var atrast šeit uzskaitītajos avotos, cukurbietēs, melasēs, rapšos, kukurūzā un tā tālāk. Yeah, the requirements are 0.34 to 0.88 milligrams per grams of diameter in dairy cows, 0.5 and 0.25 in beef and 0.25 in calves. Jā, un vajadzība arī miligramos uz kilogramu sausmas šeit ir rakstīta. Selenium is a very, very important trace element because it acts like an antioxidant, destroying peroxides, reduces the requirement of vitamin E in order to maintain integrity of lipid membranes. It's involved in liver function, enhances IgG production. Is also involved in cysteine production, which is an essential amino acid, as well as in methionine. Supports the retention of vitamin E in blood and is involved in DNA fixing operation. Nākošais elements, kas ir arī ārkārtīgi svarīgs, ir selēns. Selēna galvenā nozīme ir tā, ka viņš darbojas kā antioksidants, viņš izjauc peroksīdus. Selēns mazina E-vitamīnu daudzumu, kas ir nepieciešams, lai šūnu membrānas uzturētos veselīgas.
Selēns ir iesaistīts aknu darbībā, tas veicina imunoglobulīnu veidošanos. Selēns ir iesaistīts cisteīna sintēzē no metionīna. Par E-vitamīnu jau arī teicām, un DNS sintēzē ir iesaistīts selēns. Yeah, the main sources for selenium are brands, all kinds of brands, from corn, wheat, rice, DDGS, brewer's grain, both wet and dry brewer's grain. Yeasts are very, very rich sources of selenium also. Avoti šeit ir uzskaitīti klijas, DGS, drabiņas, vienalga sausas vai slapjas, un ļoti labs selēna avots ir rauks. The requirements are 0.3 milligrams per kilogram of dry matter in dairy cow, 0.1 in beef, 0.3 in calf. And as a matter of fact, there is a EU limitation of selenium intake at 0.3 milligrams per kilogram of dry matter. Un šī vajadzība 0,3 mg uz kilogramu sausnes ir noteikta likumā, kā vairāka barībā tās nedrīkst būt. And finally, trace mineral that we are talking about is chromium. It's not very common to optimize the diet with chromium, but this is a trace mineral very important as an activator of glucokinase, which is an enzyme involved in production of energy for carbohydrates, and carbohydrates are very important energy sources for ruminants, but also improve dry matter intake and growth rates. And in beef, improves carcass lean, which means that it contributes to decreasing of carcass fat. Un nākošais minerāls, par ko runājam, ir chroms. Chroms nav minerāls, par kuru bieži runā, bet tas arī ir svarīgs priekš visa organisma, jo chroms aktivizē tos enzīmus, kuri ir iesaistīti enerģijas pārveidošanā no olhidrātiem. Un šis enerģijas veids atgremotāju dzīvniekiem ir ārkārtīgi svarīgs. Chroms uzlabo arī barības apēdamību, līdz ar to arī dzīvnieks labāk aug, un kas ir svarīgi, gaļas lopi izaug ar lielāku liesuma daudzumu, bet mazāk taukiem uz liemeņa. As I said, it's not very common to optimize diets on chromium in ruminants. Therefore, there is no specific requirements for ruminants. But we know that there are sufficient chromium for the ruminant needs coming from barley, sugar beet pulp, grass silage, wheat grain. Kā jau teicu, chromu parasti nelieto tā kā barības devas līdzsvarošanā, un līdz ar to nav noteiktas vajadzīgie daudzumi, bet mieži, kvieši, cukurbietas, zāles, skāberi principā nodrošina vajadzīgo chroma daudzumu dzīvniekam. The trace mineral mode of action in cattle is basically very simple. Because trace mineral effectiveness is governed by two major factors, by producing reactivity in feed and upper gutter tract, which is the rumen in our case, and to facilitate the transport of the trace mineral across the intestine wall. Un minerālu elementu efektivitāti nosaka divi galvenie faktori. Viens no tiem ir, kā produkts spēj vai nespēj reaģēt barībā un gremošanas trakta sākumā ar citām vielām, kas tur ir, un tas, cik viegli vai grūti šis elements nokļūst cauri zarnas sienai asinsritē. Therefore, having this in mind, we need to be aware that we, as a nutritionist, we have to avoid costly reaction with essential nutrients in the feed, because trace elements, as I said before, are very easily interact with other nutrients in the feed, as well as with other trace elements, to avoid becoming tied up with essential nutrients in the upper gut tract, which is in the rumen, to avoid any negative interaction with beneficial rumen flora. So this is very, very important to avoid this
counteracting between trace element as such and between trace elements and other nutrients. Un tā galvenā doma par šo te produktu reaktivitāti barībā un gremošanas trakta sākumā ir runa par to, ka elementi piesaistās pie kaut kādām barības sastāvdaļām vai pie barības vielām, un tāpēc tam kļūst nelietojami tālāk dzīvnieku organismā, vai arī viņi izraisa kaut kādas nevēlamas sekas spurekļa mikroflorai. Un šīs ir tās lietas, par kurām ir jādomā tajā brīdī, kad izvēlamies, kurus mikroelementus lietot, vai kādus. Yeah, so therefore we have to reduce the bioavailability of the minerals in rumen, because here a lot of minerals, a lot of ions are harmful for rumen bugs, and to move as much as we can these minerals after rumen, after abomasum in intestine, where the absorption can take place efficient. Un tāpēc mūsu doma ir šos te minerālu vielu jonus padarīt cik iespējams nepieejamus spureklim, jo spureklī tur notiek viss kaut kas, un būs svarīgi šos mikroelementu jonus aizvadīt līdz tievajām zarnām, kur tie var mierīgi uzsūkties. In this respect, the trace mineral sources, the main trace mineral sources are oxides, which is oxidized metals with low solubility, low bioavailability, but also low costs. We have inorganic salts like sulfates, carbonates, chlorides, which are soluble, especially in rumen, with medium bioavailability in the intestine. Also, we have a low cost of these sources. We have hydroxy minerals, which are minerals where the metal is linked with the carrier with a hydroxylate link, with a hydroxylate chain. We have low solubility in the rumen, but very high availability into the intestine with a medium cost. And last but not least, we have organic or chelated trace minerals, where the metal is linked with an amino acid, with a protein, with a hard carbohydrate, with very high bioavailability and high cost. Nu, lūk, šeit ir uzskaitīti visi 4 minerālu elementu ārēji avoti. Oksīdi ir tie, kuri slikti šķīst spureklī, viņiem ir arī vissliktākā pieejamība. Kas tas vēl ir? Es atkal pieslēdzos, vai jūs mani dzirdat? Do you... Vita, Marius, I suggest that maybe you rejoin the room. Maybe you should leave the room.
Vita, tevi nedzird. Kas notiks iņģek? Šausmīgi. Gaidām Vitu un Mariusu atpakaļ. Tas pats. Bet mēģināju bez mikrofona arī. Domā, tas ir manās ausīs? Actually, this is Marius, because we can hear Vita now. Nu, viņš nerunā, okay. Man liekas, neko. But, Marius, can you say something? We don't hear you. We don't hear you. Bet man pīkst. Mums arī pīkst. Nu, es izņemšu ausis vispār. Marius, do you hear me? I suggest that maybe you try to take this headset. Take it off the tool. No. There is something. Oh my gosh. Okay. Visi mani dzird. Mēs šobrīd izdarīsim tādu vienu lietu. Jums visiem parādīsies, droši vien, ka jūs tiekat pārlikti uz citu istabu. I will now use the panic button, and it means that we redirected to another room. Okay? We don't hear you, and let's try this one. Labi, paliekam visi uz sakariem, mēģināsim citu variantu. Nevaru. Bet kāpēc man nedzirdās? Tā, dzird? Vai dzird? Jā, mēs dzirdam. Ok, ļoti labi, paldies Dievam. Do you hear me now? Yes, we hear you. Perfect. Ok. Perfect. Tā, mums ir 160. Uzrakstiet arī kāds čatā, vai jūs esat visi atpakaļ? Visi nav acīm redzami. So, 160. Vai mūs dzird un redz? Uzrakstiet čatā. Es mēģināšu atrast prezentāciju.
Ir visi 160 cilvēki. Redz, cik labi. Jā, viss kārtībā. Okay. Tā, tagad tev jāaiziet līdz tai vietai. Okay, let's... Yeah, we had to now go presentation again, but... Don't worry. Ļoti labi. Paldies visiem, kas raksta malači. Nu jau mēs zinām, kas notiek. Jā. Pirmo reizi izmantojām panic button, panikas pogu. Viņi strādā par laimi, tā kā viss kārtībā. Labi, kur mēs palikām pie dažāda veida mikroelementiem, oksīdi, sulfāti, karbonāti, helāti un ar hidroksilu grupu saistītie elementi. Viņiem ir dažāda biopieejamība, dažāda šķīdība, dažāda cena. Vienu atpakaļ. So this is a very interesting picture. So as I said before, we have trace elements and minerals in inorganic forms, can be sulfates, carbonates, or chlorides. They are highly soluble in the rumen, which is not always what we want to have, because it reacts with the feed, and they have low absorption in post-ruminal, but the advantage are that they are very cheap. So these ionic bonds are very, very weak. So once they reach the rumen, they are breaking down, and the metal is released into the rumen. Nu, lūk, un tad šeit vēlreiz šīs te minerālvielu grupas un neorganiskie sāļi, kas ir ļoti labi šķīstoši un ļoti reaģējoši, viņi ir saistīti ar jonu saitēm, un šīs te jonu saites ļoti viegli plīst jau spureklī, un jau tur sākās visas reakcijas. Bet kas ir labi, šiem ir ļoti zema cena, un līdz ar to mēs viņus varam lietot daudz, un cerēt, ka kaut kas govī arī tiks. Yeah, in organic minerals, the metal is linked to an amino acid or protein or carbohydrate with a covalent bond. Covalent bond, it's more solid than the ionic bond, and therefore the anorganic or the organic metal can pass the rumen and reach the abomasum, which is where the bond is breaking down, and therefore the metal will be available for the intestine absorption. The idea is that organic or mineral chelates are very expensive, and the bioavailability is slightly above average. Un nākošie ir organiskie helāti, kur metāls ir saistīts ar kādu aminoskābi, proteīnu vai olhidrātu. Un kas ir šeit svarīgi, tas, ka šie helāti ir vidēji šķīstoši vai reaģējoši, bet tā kā stipri mazāk nekā neorganiskie. Viņi saglabājas piesaistīti pie šīs aminoskābes vai proteīna ilgstošāku laiku. Tikai tad, kad viņi ir nonākuši glumeniekā, tad šī te aminoskābe un metāla saikne saraujās, un helāti ir ar ļoti augstu uzsūkšanās spēju, bet, diemžēl, viņi ir stipri dārgāki. Hydroxy trace elements are the metal is linked with the carrier by a covalent bond and has a crystalline structure, which keeps him connected from the intake to abomasum, because the metal is released from this hydroxyl connection, for this hydroxy bonds, only in low pH, in pH below 4. So therefore, this is very efficient. This is not soluble in the rumen, which is what we want. It's released only on the abomasum, and then moves to the intestine, where the bioavailability is very high. So they are not as expensive of the organic minerals,
Of course, not as cheap as inorganic, but the bioavailability is very, very high. Un nākošie minerālu vielu veids ir tā saucamie hidroksilu mikroelementi, kur metāli ir saistīti ar hidroksilu grupām ar noteiktu kristālisku struktūru, un šī kristāliskā struktūra ļoti labi saglabājas līdz tam brīdim, kamēr šīs vielas nonāk vidē ar lielu skābumu, kas ir sākot ar glumenieku un beidzot tālāk ar tievajām zarnām. Šajā brīdī šīs hidroksilu saites sabrūk un elementu joni kļūst pieejami uzsūkšanās spējām. Tātad šie te elementi neiedarbojas ar spurekļa esošajām lietām, bet viņiem ir ļoti laba uzsūkšanās spēja un viņi ir drusku lētāki nekā organiskie helāti. So in conclusion, the question is, what makes sulfate trace mineral harmful for the animal? They are very high reactive in the rumen. Sulfate trace mineral separates very quickly in the rumen, releasing the free metal, which is something that we don't want, because as I said, the metal is interfering with other metals as well as with the rumen bugs. So they are harmful for rumen microbes. And because of this, because the rumen bugs population is going down, the fiber digestion decreases. Un tad jautājums ir par to sulfātu mikroelementiem, kāpēc tie ir kaitīgi. Sulfātu minerālu elementi spureklī ļoti ātri sadalās, atbrīvojot šo te metālu, un tas atbrīvotais metāls cits nav spurekļa mikroorganismiem kaitīgs. Un, ja šis ir spurekļa mikroorganismiem kaitīgais metāls, tad tie mikroorganismi vai nu aiziet bojā, vai nevar augt un vairoties. Un līdz ar to, ja spureklī nav pietiekami daudz mikroorganismu, tad pasliktinās šķiedru sagremošana. Un līdz ar to pasliktinās izslaukums un tā tālāk. So basically, instead having the minerals, the metals, instead having available here in the intestine, the minerals are very fast released in the rumen. There are some antagonists between copper, zinc, manganese. So we have two situations. As I said, first is that the metals are not available anymore because they are connected with the antagonist. And second, because they are very harmful for the bacteria, decrease the digestion of the fiber. And third, they are not available in the place where we want to be available. It means in the intestine. Nu, lūk, un šeit neorganiskie mikroelementi asinsritē nonāk ļoti maz, jo lielais vairums no viņiem sadalās jau spureklī, reaģē ar barību, kur cinku, jodu, cinku varu un mangānu var saistīt antagonisti, un šis te ar antagonistiem saistījušais mikroelements vairs nav pieejams govī, lai viņu varētu uzsūkt zarnu traktā. Un tas nozīmē, ka ir sabojāta gremošanas process vai fermentācijas process spureklī, un govs arī tos mikroelementus nedabū tik, cik viņai būtu vajadzīgi. Just have in mind, for example, that the main source of copper in the feed is copper sulfate. But the copper sulfate we are all using in food bath. Why? Because copper sulfate dissociate in liquid, and then copper acts as a antimicrobial metal. So this is the same, being an antimicrobial for the microbes in the feed. Also, copper acts as an antimicrobial into a rumen, which is something that we definitely don't want. Nu, lūk, un, piemēram, kāju vannās mēs bieži lietojam vara sulfātu. Un vara sulfātu lieto arī minerālu barībās. Vara sulfāts nonākot šķidrumā, izšķīst un
šis te atbrīvojies varš ļoti labi darbojās pret mikrobiem. Šo vara īpašību mēs izlietojam kāju vannās, kad gribam, lai uz kājām nepaliek kaitīgie mikroorganismi. Un tieši tas pats notiek arī dzens pureklī. Varš atbrīvojās un tāpat nokož mikroorganismus, kas ir spureklī, bet te tā lieta tā kā mums nebūtu tas, ko mēs gribam tomēr. Therefore, I personally like to work with these hydroxy trace minerals with IntelliBond form of trace elements. IntelliBond is actually hydroxy trace minerals connected, as I said, the metal is connected with the carrier into a hydroxy bond, which is breaking down in the low abomasum pH. Therefore, it has high bioavailability, high potency, and high efficacy. Marius saka, ka viņam vislabāk patīk strādāt tieši ar šiem te hidroksi mikroelementiem, kas saucās IntelliBond, jo viņi ir tā kā inteliģenti piesaistīti. Tie ir jaunākie mikroelementu forma, kas tiek lietota dzīvnieku ēdināšanai. Šie ir elementi ar augstu pieejamību, lielu potenciālu un ļoti labu efektivitāti. Just have a look on the left side and you see the normal structure, the regular bond structure, comparing to the left, to the right, where you see the crystallized structure. Is obviously if a metal is linked with an ionic bond, this is very easily to be unbreak in the rumen, whereas this crystalline structure keeps the metal and transit and pass the rumen without any release whatsoever. Nu, lūk, un šeit jūs varat redzēt, kā izskatās molekulas struktūra, kad ir tas metāls saistīts ar jonu saitēm, kur tās jonu saites ir ļoti viegli saraujamas, un metāls atbrīvojās un aizpeld, kur nu viņš vēlās būt. Bet kristāliskā struktūra ir daudz stingrāka, ciešāka un atbrīvojās tikai tad, kad vides pH ir ļoti zems, jeb skāba vide. So in this way, now because we have these hydroxy bonds, all the metal is moving to the abomasum. Here the here crystalline bond is breaking down, and then the metal moves into the intestine, and here we have the main absorption, which is actually what we want. And more than that, there is no metal to interfere with rumen bugs, with rumen microbia, and therefore rumen microbia population is growing up, can better digest the fiber and better release the volatile fatty acids, and hence will have higher energy for the cow. Nu jā, un šeit atkal mēs redzam, kā darbojas IntelliBond mikroelementi. Viņi paliek neskartā veidā, šis kristāliskais režģis paliek neskartā veidā spureklī, un tas sāk šķīst tikai tad, kad ir vide atbilstoša tam, lai viņi izšķīstu, respektīvi ļoti skāba, un līdz ar to elementi kļūst pieietami uzsūkšanai tikai tieši tajā vietā, kur mēs vēlamies, respektīvi tievajās zarnās, un viņi uzsūcās arī pa kārtiņu pa kārtiņai, nav tā, ka visi vienā reizē, un līdz ar to efektivitāte šiem mikroelementiem ir ievērojami lielāka. So this mode of action is increasing the efficiency of the IntelliBond. For example, the copper IntelliBond, the copper in hydroxylate bonding, in hydroxylate forms, is 90% more efficient than the copper sulfate, because of course copper sulfate is mainly breaking down in the rumen, and the copper is released in the rumen, whereas copper from IntelliBond
is released in the intestine where we need to be absorbed. This is the same situation with zinc. Zinc sulfate is mainly released in the rumen, whereas zinc hydroxylate is released in abomasum and then, of course, absorbed into the intestine. So the efficiency is double than in anorganic form. Un šajā bildē varam redzēt, kā IntelliBond vārā vai cinka biopieejamība ir divreiz lielāka nekā neorganiskā, kur mēs redzam, ka šie te metāla ioni spureklī atbrīvojas un pēc tam reaģē, kur pretī tas cinks vai varš, kas nonāk tievajās zarnās, tas pilnā mērā arī uzsūcās. So, in conclusion, the mode of action and why IntelliBond works is because in the feed, the IntelliBond is inert in the feed. Usually the inorganic trace elements, when they are mixing in the feed, there is humidity, there is water in the feed, so they start to dissociate right on the TMR, on the feeding line. So we already lost some metals, some minerals. And I will say, tātad svarīgi ir tas, ka IntelliBond barībā ir inerti, kur pretī neorganiskie mikroelementi nonākot mitrā vidē, kāda ir barībā, viņi jau sāk reaģēt un sāk sadalīties, un līdz ar to tur varētu būt kaut kādas mums nevēlamās reakcijas. Yeah. Kur pretī šiem te ir pilnīgi, viņi ir inerti, nekas nenotiek. In the rumen, sulfates are very reactive in the rumen, also because of the humidity in there, and because of this, the metal are antagonists with other metals as well as with the bacteria. IntelliBond keeps the structure in the rumen and goes unmodified into the abomasum. It's like, if you want, it's like bypass fats or bypass protein. Un spureklī savukārt sulfātu mikroelementi reaģē ļoti strauji, jo tur mitruma ir, protams, stipri vairāk nekā bija barībā, un tur viņi arī var saistīties ar agonistiem un antagonistiem un tā tālāk, bet IntelliBond viņi paliek tajā savā kristāliskajā struktūrā un tādā pašā kristāliskajā struktūrā līdzīgi kā, piemēram, aizsargātie tauki vai aizsargātais proteīns nonāk līdz glumeniekam un tievajām zarnām. In the abomasum, this is the place where finally the hydroxy minerals dissociate, because, as I said, they dissociate on a very low pH, below 4, below 3, and the metal is finally released, but only in the abomasum. Un tikai glumeniekā, tur, kur ir jau vide ļoti, ļoti skāba, kur vides pH ir 3 un mazāk, tikai tad šis kristāliskais režģis tiek sarauts un minerālvielas kļūst pieejamas. And because the mineral, the metal that is released in the abomasum reach the intestine, not being linked with antagonist or other kind of nutrients that can stop the absorption in the intestine, and therefore the efficiency of the absorption is very, very high, because this is single, the metal is already single. Un tad šie te tiek šīs saites tiek sarautas skābajā vidē, un metāls atbrīvojas, un metāls ir kā signāls, kuru zarnu bārstiņas uztver, un viņu uztver un izmanto savai vajadzībai, tālāk novadot asinsritē. Yeah, well, because the time is already very short, I would like to make some synthesis of why vitamins and minerals requirements are very important for the cow. As I said, we have some requirements for the cow metabolism, but also in ruminants as a specific way we have requirements for rumen microflora.
Un tad, nobeidzot šo stāstu šīs dienas, mums parunāsim par to, kāpēc vispār šis viss ir nepieciešams govī. Tātad pirmkārt jau vielu maiņai, gan pašai govī, gan ļoti specifiski apgremotājiem tas, lai spureklis darbotos kā nākas. Yeah, so for metabolism, we have a very important choline, which is synthesized by the cow, but still we need some choline protection, protective choline for enhancing liver health. We need vitamin E, which improves function of neutrophils and macrophages. We need vitamin K as part of protothrombin synthesis. We need phosphorus. 80% of phosphorus we found in bone and teeth, but also phosphorus we need for rumen microorganisms in order to digest cellulose. We need iodine because the rate of thyroxine produces increase 2.5 folds in high production cows. We need also niacin because this increased protein synthesis in the rumen. So these are some key elements that we need to have in mind to supplement in the cattle, in the cows, dairy cows. Un tātad šeit ir uzskaitītas vielas, kuras ir sevišķi nepieciešamas priekš metabolisma, jeb vielu maiņas. Principā kolīnu, jeb 12. vitamīnu govs sintezē pati, bet ja mēs piedodam klāt aizsargātu holīnu, tam ir ļoti, ļoti lielisks efekts taukainajām aknām, sevišķi govim, kas ir pārāk resnas, bet jebkurai govī pēc apnešanās aizsargātais holīns būs lielisks efekts no tā. E-vitamīns uzlabo neitrofilu un makrofāgu, kas ir asinsšūnas, kā vitamīns priekš protrombīna nepieciešams fosfors. Lielākai daļai, protams, ir vajadzīgs kauliem un zobiem, bet arī, kā mēs noskaidrojam, vairākas spurekļa mikroorganismu šķiras nevar darboties bez spurekļa, bez fosfora. Jods ir ļoti nepieciešams tieši augstražīgām govīm, un niacīns uzlabo proteīna sintēzi spureklī. Yeah? If we are talking about about reproduction, beta-carotene is very, very important because if it's not sufficient beta-carotene in the diet, the corpus luteum, yellow body, produces low or will not have progesterone. Also, low phosphorus and selenium leads to cystic ovaries. Vitamin E deficient leads to low conception rates, to abortion, to stillbirths. Vitamin E deficient result in fetal death and desorption. Low manganese can delay puberty in young animals and also reduces consumption rates. Cobalt deficiency leads to anemia and is associated with estrus failure. So you can see that reproduction is influenced by a lot of minerals and vitamins. Nu, lūk, šeit ir uzskaitīti, kas visvairāk auglību ietekmējošie vitamīni un minerālvielas. Beta-karotīns ir viens no būtiskākajiem, kas uztur grūsnību, jo ja beta-karotīna nepietiek, tad dzeltenuma ķermenis neveido vai ļoti maz veido progesteronu. Ja pietrūkst fosfora un selēna cistiskas olnīcas, A un E vitamīna deficīts ir iemesls sliktiem apaugļošanās rezultātiem, abortiem un, piemēram sakot, sliktai auglībai. Mangāna maz būs arī slikti apaugļošanās rezultāti, lielāka aborta iespējamība, telēm būs vēlākā dzimuma gatavība. Tas pats arī ir saistīts ar kobalta deficītu. Regarding health status of the cow, of course, niacin and extra niacin, like 6 grams per day, prevents excessive fat mobilization in high-yielding cows. Therefore, niacin is very important to
prevent postpartum ketosis. Zinc is important for hoof health. It is stated that 2-4 grams of extra zinc per day increase hoof hardness. Vitamin A increase evolution rate, and it's a natural antioxidant. Vitamin E lowers the somatic cell counts significant. Un šeit ir veselību veicinošie elementi uzskaitīti. Niacīns ir ļoti svarīgs, lai nebeidotos, lai govs spētu izmantot savus taukus tieši augstrašīgās govis, tāpēc niacīna papildinājums laktācijas sākumā ir ļoti uzlabo izslaukumu un uzlabo pienas tauku saturu. Tāpēc lietojiet šos te saucamos glikozes prekursorus, kuros niacīns ir iekļauts. Cinks ir ļoti svarīgs nagu veselībai, papildus 2 vai 4 grami cinka dienā noteikti uzlabos nagu stiprību. A un E vitamīns ir svarīgs priekš auglības, svarīgs priekš visām gļotādām, tie ir abi divi dabiski antioksidanti un būs labāka auglība, labāka tesmeņa veselība. As for the milk production, well, the things are very clear. Just have in mind that 1 kilogram of milk needs 1.2 grams of calcium, 1.7 grams of phosphorus, 0.6 grams of magnesium. So we need a lot of minerals only to produce milk, only to have them in milk. Also, biotin increased milk yield when we add 20 grams per day, milligrams per day, and folic acid when we supplement 2.4 grams per day is increase the milk production. Magnesium also is proof that increased milk production when we add it. So also a lot of vitamins and minerals are involved besides metabolism, health, reproduction in milk yield. Un par pienu runājot, lai izveidotu 1 kilogramu piena govī, nepieciešams vairāk kā grams kalcija, vairāk kā grams fosforu un pusgrams magnija. Tie ir lieli apjomi, kas ir vajadzīgi augstražīgai govī, un tāpēc ir svarīgi, lai govs saņemtu minerālu barību, kurā ir pietiekami nodrošinātas šīs vielas. Un, protams, arī B grupas vitamīni, kas šeit uzskaitīti, biotīns, folīskābi, niacīns, tie būs vielas, kas noteikti palielinās izslaukumu, ja viņi būs nodrošināti pietiekamā daudzumā barībā. Yeah, so sorry for speeding up things, but we are quite on the limit. I think we are on the schedule. The idea is that the mineral metabolism, mineral nutrition, optimizing diet, having in mind not only the macro minerals but also the trace element are the key points in having a healthy animal with a good reproduction, with a high milking yield. So this is something very important alongside with vitamins. Of course, vitamins is a different story, it's a different chapter, but you see that only vitamins takes a long time to talk about. And of course, this is a topic that is never ending. Nu jā. Tātad šodienas stāsts ir tā kā nobeidzies. Vēl mēs varētu daudz un dikti runāt arī par vitamīniem, bet svarīgā lieta, kas ir jāatcerās, noteikti lietojiet minerālu barību, lietojiet minerālu barību, kurā mikroelementi ir pietiekamā daudzumā un govi pietiekam pieejamā veidā, un lai tad viss tādā labā veidā izdodas. Okay. Laiks mums ir cauri un čata vēsture ir izdzēsusies. Kaut kādus jautājumus pa ceļam mēs laikam atbildējām, bet pa lielākai daļai nē. Arī visas aptaujas es saprotu, ka ir izdzēsušās, un līdz ar to mēs būtu gatavi atbildēt uz jautājumiem, ja tādi būtu. Because of this interruption, all chat is disappear and all questions is disappear, but people are not put them again.
Sorry about that. Yeah, sorry about this. Yeah, there's no way to fix the chat. No. Seems not. Okay, because you could, or if somebody is having a question that we cannot do it right now live, you can put on the paper, send me the question on the email, and I could I'll be very happy to answer on. Andris Plīkša says that say greetings from me. You know Andris Plīkša? Yes, sure. Hi, Andris. It is a very pleasure to hear about Andris. Yeah, very nice guy. I know him very well. Yeah. Yes. And here it is some question, because some people said that bad connection and so on, but is it possible with cow milk, with whole cow milk, give enough mineral feed for calf? If you feed cow with whole milk, do you give enough mineral feed? Well, no. As a matter of fact, not, because the genetics. So the milk production, when the cow is milk, the milk profile remains almost unchanged in thousands of years. But we have created a new type of genetics, and therefore the requirements for the cows are slightly different. Because the cows are producing more milk, this milk is more diluted than the genetic ancestral genetic of cows is having. Therefore, we need, if you are using whole milk, we need to supplement the solid feed, and in the solid feed we need to put some vitamins and minerals besides the whole milk. If we are using calf meat replacers, well, this is a different story, because the modern calf meat replacers are already calculated with the actual requirements of vitamins and minerals. Tātad jautājums ir par to, vai dodot teļam govs pienu, viņš tiek vai netiek nodrošināts ar minerālvielām. Marius atbild, ka dodot govs pienu, diemžēl nē, jo govis pēdējos pārdesmit gados ģenētiski ir ļoti mainījušās, viņas dod ļoti daudz pienu, kur pretī tas piena sastāvs, tas vitamīnu un minerālu vielu daudzums, kā bija paredzēts, teiksim, 3 vai 5 litros, tā tas pats daudzums tagad ir izšķīdis 30 vai 50 litros. Citiem vārdiem sakot, tas teļš nesaņem vajadzīgo vitamīnu un minerālu vielu daudzumu, barojot ar govu pienu. Tāpēc ir nepieciešams dot teļam klāt vitamīnus un minerālu vielas, lai tas viss labi darbotos. Tā, kur mēs palikām? Tā. Kas liecina, ja govi ir zems imunoglobulīns, Ilva vaicā? Cow has very low immunoglobulins in milk. What is deficit in feeding? Can you say? Sorry, say again. Cow after calving have very low immunoglobulins. Yes. What deficiencies she have during pregnancy time or? Well, I think this refers to low immunoglobulin in colostrum, because this is in colostrum. Yes. Yeah, this is very relevant. So if a cow is having low immunoglobulin in general in colostrum, this is a deficiency of mostly protein feeding in dry period, and especially in close-up. Very often the farmers are
not paying attention to protein level of the diet. So, for example, in close-up group, we need at least 12.5, 13% of crude protein in the diet. So, but almost it's very rare to reach this protein with regular feeding. So this is the main reason of immunoglobulin, low immunoglobulin. Also, there is we have low immunoglobulin if we don't have, for example, not making the vaccines, the right vaccines on drying off. For example, Rota and Corona is very important to vaccinate the cows at drying off. Of course, last but not least, the lack of vitamin E is the one that influencing the immunoglobulin. But the first one is the protein. Jā. Tātad 3 lietas, kas varētu ietekmēt to, kāpēc govī ir zemi imunoglobulīni jaunpienā. Pirmkārt, tas, kā šī govs ir barota cietstāves laikā, it sevišķi tad, kad viņa jau tuvojās dzemdībām tajā brīdī. Proteīna līmenim barībā ir jābūt vismaz 12,5–13%. Diemžēl ļoti reti, kad cilvēki ciestāvošām govīm nodrošina šādu te proteīna līmeni, sevišķi pēdējās grūtnības nedēļas. Tas ir svarīga lieta, kas ir noteikti jāpārbauda. Nākošā lieta, kas ietekmē imunoglobulīnu līmeni, ir vakcinācija, lai tā vakcinācija būtu izdarīta, piemēram, pret rota koronavīrusu vai kādām citām slimībām, ko jūs vakcinējat, lai tā vakcinācija būtu izdarīta un būtu izdarīta pareizā laikā. Un nākošā lieta, bet ne mazāk svarīgā, ir E-vitamīns, lai būtu pietiekami lielā daudzumā. Tā, kur mēs tālāk palikām? Tā, reku, Lana vaicā, vai ciestāvošām govīm papildus dot sāli, vai pietiek ar labiem ciestāvošo mikriņiem, ar domu, kā izvairīties no dzemdību tūskas, kad zāles ir par daudz. Question is about the dry period. Is it necessary to give salt to dry cows, or it is enough with good mineral feed? My opinion is that it's necessary to avoid from edema around calving if it's so much salt. So, for example, I personally I avoid to add salt in a close-up period. For multiparous, I definitely not add in heifers in the last 3 weeks of calving, of pregnancy. But of course, when we optimize the diet, we have to be aware that in close-up, the cow still needs around 12–15 grams of sodium per head per day. Usually this sodium, because as I said, there is no storage for sodium, so we need daily intake for sodium. If the diet, if the raw materials, when we calculate the diet, ensure this 12–15 grams per cow per day, there is not need to add salt. Of course, if we calculate the diet and we have below 10, we might need to add some salt. But in general, no, at least in close-up. Jā, tātad Marius saka, ka viņa viedoklis ir, ka ciestāvošām govīm nevajag sāli dot, sevišķi tuvojoties atnešanās brīdim, telēm var dot joprojām, bet kā jau prezentācijā tika minēts, nātrijs neuzkrājas organismā govī, katru dienu vajag saņemt savus 10–15 gramus nātrija. Un, kā mēs arī sarunājam, barības līdzekļi šo nātriju nenodrošina pa lielākai daļai. Tas nozīmē, ka ir rūpīgi jāskatās barības deva, un ja ir nepieciešams, tad sāls ir jādod klāt. Jāskatās, jārēķina līdzi, un lai tie 12–15 grami nātrija govī katru dienu
būtu. Vienalga, vai viņi ir slaucami vai cietsitāvoši. Bet, protams, jāskatās, kā tas viss ir. Tā, tālāk mums ir Česlavas jautājums. Ja bieži sastopami dzeltenie ķermeņi, tad ir trūkums. Tā. Strange question. So, it is very often corpus luteum. It means that it's something in deficiency. I don't understand very well. So, can you repeat, please? Maybe we could figure out. Yeah. So, if it's often, if it's often that it's corpus luteum found, then it means it's deficiency. Well, usually this is a beta-carotene or vitamin A deficiency. Nu jā, tātad droši vien jā, ja šie dzeltenie ķermeņi bieži sastopami, es domāju, ka maybe there is about corpus luteum cysts. Well, I think it's this case is corpus luteum cysts. Cystic ovaries cystic is produced by low phosphorus and low selenium intake. Cistiskie dzeltenuma ķermeņi savukārt veidojas no zema fosfora un maz selēna. Droši vien, ka šis ir jautājums. And for example, if we don't have enough follicules, this is a different story, because if we don't have enough follicules, this means that we don't have enough energy in the fresh period. Un tātad atkal tālāk, ja tas dzeltenuma ķermenis ir paliekošais un neveidojas jauni folikuli, tas nozīmē, ka govī nav pietiekami daudz bijis enerģijas uzreiz pēc atnešanās vai arī jau laiku iepriekš, kad viņai nav bijis spēka saveidot jaunus folikuļus. And if we have the third scenario, if we have repeated insemination, this can come from early embryonic death, which is produced by high blood urea or high milk urea, nitrogen, whatever you want, which means that we have an excess of soluble crude protein in the diet. So this also can be a cause of low reproduction. Un vēl viens no iemesliem, kas var būt sliktai auglībai, kad jūs sēklojat govis vairākas reizes, viņam katru reizi tā kā meklējās, ka ir bijusi agrīnā embrionālā nāve, ko ir izraisījusi pārlieku daudz slāpekļa saturs barībā, kas ir tā kā pārāk daudz šķīstošā proteīna barībā. We have 2 more minutes, Vita. Jā, mums ir vēl pāris minūtes, un tā jautāja, kāpēc govs pēc dzemdībām atsakās no minerālbarības? Vai calves after delivery don't eat mineral feed? Sorry? Why calves after giving birth don't eat mineral feed? Why calves after birth she don't gives eat mineral feed? And she don't eat mineral feed, Wow. What do you mean by eating mineral feed? I mean, you feed minerals that they don't want to eat, or there are minerals in starters or in... No, in calf. No, not calf, small, but big calf. Big calf. Milking calf. They don't eat mineral? Yeah. After calving. After calving? I don't know what it means. It means that they don't want to eat? Yes, refuse. Maybe this word is more precise. Of course, if you are feeding mineral as such, but you might have some non-palatable minerals inside. For example, copper sulfate is very bitter. Or in general, the sulfates are bitter. Therefore, the minerals are mixed with other ingredients and also mixed into the concentrate and into the TMR. If you want to feed only minerals on the cows, you cannot do this, because
they are like salts. They are bitter. The only mineral that is palatable or the animals is eating is the salt. But if you have sulfates or stuff like that, well, you Par to minerālu barību, ja jūs dosiet govī ēst minerālu barību no saujas, protams, ka viņas ticamāk neēdīs, jo viņa savā būtībā nav pārāk garšīga lieta. Viņas ir tā kā sūras rūktas, sulfāti visi ir rūkti, un govs varbūt, ka nav tas, ko viņam visvairāk vēlās. Tas, ko viņam vēlās tiešām, tad ir sāls. To viņa ēdīs vienkārši tāpat. It's like for anionic salts, for example, because we didn't have time to talk about anionic salts that you should feed the dry cows in order to decrease the DCAT, the dietary cation annual balance. Also, anionic salts are very bitter, and therefore it's a challenge to put anionic salts in dry cow feed. Un anionu sāļi arī paši par sevi visbiežāk ir negaršīgi, un tāpēc viņus ir sastrādā speciālās barībās, lai viņi būtu daudz maz garšīgi. Tā, there are 2 questions about when start to give for small calves mineral feed after weaning or when? Right, no. So you should add mineral as premixes, for example. You should have right after 3rd days of life. I mean, when you stop with the colostrum and you start feeding with the whole milk or calf meal replacer, from the 4th day you should use starters, either in mesh form or pelleted form, and in this starter you should have also premixes, specific premixes for calves. So from 4th day onwards. Marius saka, ka no 3. dienas tik līdz ceļam sāk dot kādus starterīšus, vienalga vai viņi ir pārslas vai paletes, tur ir jāliek klāt speciālās teļu mikroelementi. But if it's a starter, it's not enough this starter. If some minerals and vitamins added in starter, it's not enough? But if you have vitamins and minerals, I mean a premix in the starter, yes, this should be enough. Yeah. But just be aware to read the label and see if you have these premixes in the starter. Usually you have it. But if you have it, you don't have to put extra mineral. Ir jāpaskatās starterim uz lapas, uz tā uzraksta, kas ir rakstīts, vai tas satur minerālvielas un vitamīnus vai nē, un tad atkarībā no tā ir jāpiedod klāt minerāla barība, vai, ja jūs taisat mājās paši to graudu barību, tad tam noteikti ir jāliek klāt. Tā, vēl ir jautājums, vai var dot slaucamām govīm ciestāvošo govju mikroelementus. Is it possible to give lactating? Is it possible to give dry cow minerals to lactating cows? It's allowed or Yeah. So if you have dry cow minerals, you can feed lactating animals, but you have to supplement with calcium carbonate. You cannot feed dry animals with lactating cow premixes because you have too much calcium and too much potassium. Jā. Tātad var dot slaucamām govīm cietstāvošo govju mikroelementus tajā, bet viņām ir jādod klāt kalcijs, jo kalcija tur būs nepietiekoši. Otrādi dot gan nevar, jo kalcijs tām ciestāvošām govīm būs par daudz. But this is quite an expensive thing because usually the dry cow mineral, dry cow premixes are more expensive than the lactating one. But yeah. Nu jā, bet tur ir drusku jāpaskaitā cena, jo ciestāvošo govju mikroelementi būs stipri dārgāki nekā slaucamo govju. And last question is about calf. If after first week of life and calf haven't
antibodies, and it's diarrhea starting, and cow don't eat. What to do? Tātad Ilvas jautājums, kā rīkoties pirmajā dzīves nedēļā, ja teļam nav izstrādājušās antivielas un sākas taurē un viņš neēd? Well, if the calf is not having antibodies, it's not too much thing to do. It's just to be aware that for the next calves, you should focus on colostrum and apply the colostrum protocol, because it's the only way where the cows can get antibodies, immunoglobulins. And if this cow is not having antibodies and is having diarrhea, please, first, you should apply electrolytes for 2 or 3 days. And if the diarrhea will cease, okay, continue with electrolytes for 3 or 4 days in a row, and with the milk, because we need energy, and the only energy source is the milk. But if the diarrhea turns into brownish with some blood stripes in it, then you can use antibiotics. Never start with antibiotic in case of diarrhea. First with electrolytes, because otherwise we'll destroy the intestine microflora. Tātad pirmā lieta, ar ko jāsāk, ir nākošajiem teļiem, kas dzims, ļoti rūpīgi jāpiestrādā pie jaunpiena iedošanas. Ja jūs nevarat iedot jaunpienu pietiekoši laicīgi, jums teļam nebūs antivielu. Ir dažādi papildinājumi un tā tālāk, bet neviens no viņiem neaizstāja laikus iedotu mātes jaunpienu. Nākošā lieta ir, ja teļam ir caureja, tad galvenais ir teļam dot elektrolītus. 3, 4, 5 dienas elektrolīti ir jādod un neņemt nost pienu. Jo vienīgais enerģijas avots, lai arī ko raksta uz elektrolītiem, ka tur ir iekšā tāda un šitāda enerģija, tas teļu neapgādā ar enerģiju. Vienīgais, kas teļu ar enerģiju apgādā, ir govs piens vai piena aizvietotājā esošais piens. Un nākošā lieta ir, ja tā caureja turpinās 3, 4, 5 dienas un tur parādās tādi tā kā gļoti, nevis asiņainas gļotas vai pavisam gļotu gabaliņi, tikai tad sāciet ar antibiotikām. Antibiotikas pie caurejas ir pati pēdējā izvēle, jo jūs nobeidzat visas labās baktērijas, kas ir teļam iekšā izveidojušās. Tāpēc antibiotikas ir pati pēdējā izvēle. Galvenais ir elektrolīti, pretsāpju līdzekļi un piens. Tā. Okay. I really have to go because I have another meeting. Yes, everything is okay. Everybody says it's okay, and lucky day or good day in the future. And thank you very much. Sorry for problems, but it's technical. We can't influence on it very much. As I said, I'm looking forward to seeing you live, to stay, to talk to everybody live. And if there still are questions, just ask to send you the question and then translate it and send it to me. I'll be more than happy to answer. Jā, liels paldies visiem par klausīšanos. Paldies, ka bijāt ar mums. Un vēlreiz atgādinu, ka Dana nosūtīs anketu. Un paldies, ka bijāt kopā ar mums. Un tiekamies, cerams, nākošreiz jau dabā, bet mazums varbūt, ka vēlreiz virtuāli. Paldies! Visu labu, lai jauka diena visiem. Okay, Thank you very much. Bye! Bye-bye.